Re, viss ēters ir te! Bieži vien daudzām būtiskām lietām ir nepieciešams kāds cilvēks, kas dod to pirmkārt atgādinājumu citiem, ka vispār ir tāda problēma, ka par to kādam ir jādomā, un lieliski, ka atrodas dombiedri, kas ir gatavi iesaistīties, lai tādas labas idejas virzītos tālāk. Un, protams, ka, es domāju, mēs visi esam dzirdējuši, ka zīdainīšiem mammas piens ir vislabākais, bet, protams, ka ir mammas, nu, kurām pašām nav tādu iespēju savu bērniņu šo te savu pieniņu barot, un tieši tāpēc ir izveidota arī viena brīnišķīga iniciatīva, lai visiem zīdainīšiem, pēc iespējas vairāk zīdainīšiem, šī iespēja tomēr būtu. Un plašāk par to ir gatava pastāstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs minējat, mammas piens bērniņam ir pats svarīgākais. Un no šodienas darba sāk kāds jauns projekts. Un mums sarunām pievienojās Elīna un Zane. Labrīt! Un izstāstīt tad sīkāk, kas ir šis projekts un kā tad bērniņi varēs tikt pie pieniņa? Labrīt! Piena mammas ir satikšanās vieta. Tā ir vieta, kur satiekas krūts piena dāvinātājus un ģimenes, kuru zīdēņiem pieniņš ir vajadzīgs. Nu, kā jau jūs pati tikko teicāt un kolēģi, ka mammas piens ir tāds īsts un rītīgs brīnums. Bet ir gadījumi, kad bērniņam savas mammas piens nav pieejams. Un tādos gadījumos uzsver arī Pasaules veselības organizācija, dāvināts krūts piens, jeb šo citas sievietes piens, ir vislabākā alternatīva. Nu, un šobrīd, nu, līdz šim, bērniņam Latvijā tāda vieta, kur nu, bērniņam pašiem ne, bet bērniņam vecākiem vai aprūpētājiem, nav bijusi tāda vieta, kur viņi varētu aiziet, tiešsaitē, protams, jā. Tiešsaitē un pateikt, jā, man vajag un tā. Un tās sadarbības ir dažādas, dažkārt tās ir ilgtermiņa, tad, kad jau vecāki un mamma savā starpā satiekas un tad bērniņam šo pieniņu ziedo ilgāk. Un ir tādas reizes, kad notiek kaut kas pēkšņš, piemēram, kāda akūta operācija māmiņai, un tad pieniņš ir vajadzīgs tikai pāris dienām. Un tur arī, piemēram, Zanē ir pieredze, viņa gan pati ir ziedojusi pieniņu ilgākam laikam ģimenei, un tāpat, ja nemaldos, pagājušajā nedēļā Zanes draudzene meklēja arī pieniņu pāris dienām. Un tur viņa ir pati par savu pieredzi. Jā, nu, līdz šim tā neformālā piena ziedošana, dāvināšana ir notiek arī Latvijā pie mums. Parasti tas notiek draudziņu starpā, vienas ģimenes radinieku starpā, bet nav bijusi tāda vieta, kur tiešām satikties un kur palūkt palīdzību, kad tā ir nepieciešama. Un mana draudzene zināja, ka man ir šajā jomā kaut kāda pieredze, tāpēc viņa uzrakstīja man un pateica to, ka viņai ir jādodas uz akūtu operāciju. Un vienas nedēļas garumā bija jānodrošina vienu mēnesi vecam zīdainītim uzturs. Tas viena mēneša vecumā ir apmēram 1 litrs piena dienā. Nu, protams, tur var variēt atšķirīgi, bet jā, šo pienu es palīdzēju viņai sameklēt viņas ģimenei. Starp zīdīšanas konsultantiem, dažādām māmiņu grupām un citiem kanāliem, bet tas ir diezgan sarežģīts process, jo ir jāmainās ar kontaktiem, jāmeklē pēc lokācijas tuvākie iespējamie ziedotāji. Līdz ar to šī platforma būs brīnišķīga iespēja, kur satikties vienā vietā un pietiekami arī vienkārši tā komunikācija, lai varētu nodrošināt. Kas jādara tām māmiņām, kuras būtu gatavas ziedot, vai viņām ir jāvēršās pie jums, un vai kā īpaši ir šis piens jāapstrādā? Vai šeit, piemēram, pasterizēts? Jā, mūsu platforma Piena mammas ir vieta, kur tad var satikties šīs ģimenes. Tajā mēs aicinām pieteikties māmiņas, kuras var, grib un spēj ziedot savu pienu citiem bērniņiem un ģimenes, kurām tas ir nepieciešams. Mēs piedāvājam vadlīnijas un tātad noteikumus tādus, kā drošāk šo procesu veikt, gan pieniņa atslaukšana, uzglabāšana, transportēšana un arī pēc tam pagatavošana zīdainim. Kā arī dažādi citi apsvērumi, kas ir jāievēro, lai šis process būtu drošs, lai dažādi sociālie faktori un medicīniskie faktori atbilst tātad, nu, jā, šeit apmaiņai. Tātad pie jums varēsies gan tās māmiņas, kas ir gatavas ziedot pienu, gan arī tās māmiņas, kuras meklē savam bērniņam pienu. Tieši tā, tieši tā. Ir viena lieta, ko es varbūt gribēju piebilst pie Zanes sacītā, jo man liekas ļoti svarīgi to pateikt. Un šeit ir tāds stereotips, ka nu, dažiem ir bail no tā mammas piena. Nu, ja tas nav tavs, tad, nu, tad bailīgi. Ja? Bet krūts piena pati svarīgākā īpašība ir tā, ka tas ir dzīvs. Un man šķiet, ka tas ir arī tas, kas cilvēkus biedē. Un vēl joprojām ir tādi aizspriedumi un stereotipi, ka nu, pilnīgi viss, ko mamma apēd vai izdzer,
vai visi viņas slimības vēsturē, nu tas automātiski uzreiz ieiet krūts pienā un tad arī līdz ar to bērniņā. Bet tā nebūtu nav. Un, nu, piemēram, ja māmiņa ir saaukstējusies, tas, nu, viņa nekādīgi nevar savu saaukstēšanos tam zīdēnītim nodot. Nedz savam zīdēnim, nedz, ja viņa kādam dāvina to pienu. Vai tāpat, ja, piemēram, viņam apēd vakariņās kārtīgu steika gabalu, tad brokastī zīdēnim nebūs olbaltumvielām bagātāks pieniņš. Protams, ka ir veselības apsvērumi, kuru gadījumos nedrīkst dzīdīt un arī ziedot pienu. Ar tiem var iepazīties, kā jau Zani minēja, pie drošās piena apmaiņas vadlīnijām. To ir ļoti svarīgi izlasīt visiem, tad, kad reģistrējas mājaslapā gan ziedotājiem, gan saņēmējiem. Bet jā, nu nav gluži tā, ka nu, pilnīgi visu, ko apēdam un izdarim ieiet pieniņā. Nu, protams. Tad atgādniet vēl arī mājaslapas adresi. Pienamamas.lv, visam vienkārši. Viss ir aicināti no šās dienas visas māmiņas apmeklēt jūsu vietni. Jā. Paldies, kolēģi!